Stop! Gada melnākā izpārdošana tuvojas. Grandiozas atlaides līdz pat 80%. Tikai 8 dienas no 25. novembra līdz 2. decembrim. Bet ja nevar sagaidīt, lūk daži slepenie piedāvājumi, kas pieejami jau tagad. Rose Buteka zilcei Stormpack jau tagad pieejams ar 45 eiro atlaidi, bet vēl Neo Matofens Air Pro pat ar 67% atlaidi. Pēc šos jau tagad vai no 25. novembra līdz 2. decembrim seko melnajam kaķim Dormeo Home un Topshop veikulos vai neizējot no mājām Top Domzīm Shop LP.